šajā ikdienas epizodē. Jūs esat laikmetu studijā kopā ar mums. Un šodien ļoti īpaši viesis ir. Tāpēc, jūs prasīt, kādēļ? Tāpēc, ka viņš tagad lielāko daļu pavada Amerikā, spēlē basketbolu, runā vairs ne savā dzimtajā mēlē. Hello, where do you speak? Tas ir, tas ir neatkārtojamais dzirds lasdāns. Čau. Kad liels paldies, ka tu esi ieradies, tas ir pirmais. Jā. Ko es gribēju uzreiz tev prasīt? Nav kaut kāds problēmas ar laika zonām? Kad tu tik tālu atceļojies? Es jau tagad nebiju mājās, bet pirmās divas, trīs dienas bija, kā bija. Kāds izbaudās sūdīgi viņi? Nē, es atlidoju mājās, tā kā aizgāju hokeju paslīties Latviju, Vāciju. Uz vudu kazīno. Tikai hokeju? Nē, hokeju tikai tajā vakarā pastījās. Aizgāju gulēt un nogulēju nākamajā dienā skaņu 7. Vakarā. Un tā, kad jā, bez mazā kaut 15 stundas vairāk. Grūti jau tajā ritmā? Apakaļ grūtāk, Turcijā ir vieglāk. Un kaut kāds ripus nebija jādzer par labu? Nē. Es esmu dzirdējis, ka sportisti ir tikai dzerot. Nu, bet es varbūt to, nezinu, kaut hokejisti, kas brauc uz tā kā pasaules čempionātu nākamajā dienā jāspēlē. Nē, varbūt, savā. Varbūt, ka viņam jāskrien par vēl apgāku. Varbūt tad kaut ko viņi dzer. Ģirt, varbūt pastāsti visiem, kāds sakars, ģirt, nu, tu, kā tur, nu, Amerika, ja, kā tur, tur vispār tika, kas, ko, ko, kāpēc? Es nezinu, vienmēr, kad biju mazāks, nezinu, vienmēr ir fascinējis tas viss, tā Amerika filmās, tur, wow, un gribās. Un tad 13. Gada vasarā sanāca aizbraukt, sanāca, ko trāpīja tādā internacionālā komandā, kad viņi no 11. uz puļšu vienkārši nezinu, kā viņi spēlē. Viņi nekad mūžā neredzējuši, kā viņi spēlē, vienkārši tā kā pēc rekomendācijām, he's a good kid, un davai ņemam. Visi satiekās, divi treniņi, un tad spēlēm par tām ergājiem vidusskolā. Un tad nezinu, kaut kā patika, varbūt sanāca kaut kas vairāk nekā kaut kā drošāks palika un tamlīdzīgi. Es domāju, bāc, kāpēc nē, es gribu tā kā, nezinu, es negribu, man kaut kā, nezinu, nodzīvo 18 gadus Latvijā negribas kaut kādu vairāk. Un kaut kamēr jaunas jāapceļo, jāapskatās, kas citur notiekās. Respekt. Un jā, kaut kā sanāca man, sākumā es aizbraucu, un es biju tikai, nu jā, es aizbraucu uz vienu. Tev, ko tu uzzināji, ka ir iespēja braukt zemēri? Es biju, nu es tikai, jūs uz sporta skolu trenējies, tur daudz meitenes bija labas, tā kā, labas. Jūs meitenes ir šādāls, jūs meitenes. Labi spēlēji, un, nu, protams, kā es arī meitenes, tā kā pāris gadus vecāks, un viņš viss, viena pēc otras brauc uz Amerikas, tā, nu, bāc, es kaut kā, nu, es pat nezināju, ka tāds iespējas ir. Kaut kā sāk interesēties, sāk pats rakstīt skolām, sākumā bez baigurālēm rezultātiem. Bet jā, kaut kā sanāca, tas viss sagāja kopā. Cik ilgi jau tu esi Amerikā? Nu, tā kā? Es aizlidoju uzreiz ziemas, otrais ziemas, ja es aizlidoju prom. Kādā saprast? Skaidrs. 26. Jā. Pabeidz skolu un... Es tā kā, nu, es pabeidzu vidusskolu, man nebija tie piedāvājumi, tā kā uzreiz uz nākamā sezonu. Tad man bija piedāvājums no vidzemes augstskolas. Tā kā, bet nu tur bišķi nesagāja tas viss pasākums. Tu gribēji vai sanākt vai nē? Nu, es uzreiz viņam teicu, ka es netaisos palikt ilgāk par gadu. Viņi man tur tikai piedāvāja uz 4 gadiem. Ne visu līgumu, jā? Nu, tā kā, nē, tā kā, ka viņi apmaksā mācības, bet nu tur bišķi ne, tur bišķi citāvāk sanāks nekā tur solīt. Tu palikt tajā pašā Latvijā attīstību uzreiz tik daudz zemāk? Nu, nezinu, tas jau, nu, to kā līmenis varbūt, nu, es nezinu, grūti pateikt, nepalikt. Ne, ne, tikai kāds dzīves skatījumā. Amerikā pārdzīvās. Jā, dzīves skatījums, ko skatos uz lietām nebūt savādāk. Jā. Ko precīzāk? Kur tu dzīvoji? Es dzīvoju mazā pilsētņā Kanzasā, 3 stundu braucienā no Denveras. Pilsēta, nu... Labi, tas tikai sāksim tā, nu, visi tevi biļeti, tu lido, tu atbrauc zemību, kas ir tas? Jā, es atceru, tu biji bilde, ka tu biji New York, vai? Tas bija, tagad es bludēju mājās tagad. Tad vēlreiz, jā. Nu, aizbrauc par Kanzasu, kas kāda pirmie expectation reality, kāda tu uznāc visu? Jā, man sagaidīja tur lidostā. Nezinu, zini, kā visiem eksperti, tie koledžas, laivs, tur balvas. Latvijā dāvē arī. Man tas ir stulbi, tā kā tās filmas, tu tās atceries un tā. Man jau brīdināja, maza skola nebūs, nekas negaidu, bet savās, nu, aizbraucu. Kaut kam tur ir jābūt. Aizbraucu, pirmās divas nedēļas tikai trenējamies, un neviens, nu, neviens skolā nav. Un tu man likās, nu, bāc, tie vispār nekā nav.
nu, pilsētā 3,5 tūkstoši iedzīvotāji. 3,5 tūkstoši? Tas ir saliņā. Tas ir Latvijas pilsētā. Es nezinu, izdala signāli uz 5. Uz 5. Tie vāngrieši veci. Varbūt tur mazāk. Es nezinu. Nu, pilsēta ļoti maziņa. Pilsētā nekā nebija. Pilnīgi tā, ka tie ir tikai tā kā depo, kāds veikals, kur var visu nopirkt. Kongrieši, kaut kāds tā. Walmarts. Tur visu var nopirkt. Un tur, nu, tā kā uz ielas. Pat tur pilsētā, tas veikals, no viņš bija bišķiņ ārā, pilsētās kādu 2 minūtes jābrauc. Uz ielas, tur vienapsēja marķis, tur kaut kā takvabals un viss, nekā vairāk tur nebija. Tikai tāds saubrauc no pilsētā? Bez maz vai kaut kas tāds, jā. Bet... Un nezinu. Uzreiz jau? Nu, sāku trenēt, sākam trenēties, bija kā bija sākumā. Labu to vietu, bet neprezidēju. Tu man bija, tu stāstīji Kolorādo, sanēc? Nu, Kolorādo bija kaut kāds pusstundas braucējumās stundas, es jau zinu, ko teiktu. Pēc pusstundas braucējumā man tās vietas, kur tu dzīvo? Jā, Kolorādo, tā kā, Kolorādo braukais. Kas? Tu laikam braukais par Kolorādo? Nē, kā pāris komandas bija brauc iepirkt. Jā. Iepirkt pīpējumā. Ik pa brīdim. Bet jā, es no kuriem... Pēc zināk, ka pār robežai, ne? Nu, kā robežai? Ā, nē, nē, sevi. Nē, nu štātiem, katrā štātā savu noteikumu. Jā, jā. Kanzasā nedrīkst lietot, bet nu... Tur bija kaut kādas... Bija divas pasēdešanas, ka mētnes atbrauc no Kolorādo. Viņas esot, viņi dzirdējām, ka viņas nozag veikalā dzērumos. Pēc tam viņas pie mūsu tusējās, mēs redzam, policija atbrauc. Viņas slēpjas. Viņa aizbrauc, viņas ielas mašīnā, viņam pusstundu ir vēl tikt pār, ja viņas iebrauc citā štatā, viņas aiz tik nedrīkst. Wow. Tas ir tikai citā valsts. Yeah. Tu nedrīkst, viņa pieskaita. Katrs štats, nu tas ir interesanti. Bet jau, bet jau arī tie, kurš aiz... Kur ir? Bet tad Kur ir? Tam Čikāga, Oklahoma, eku Denver. Tik daudz labāk tur esi sapratis, ne? Jā, tālāk. Tikai New York ir šeit, jā? Jā, New York ir tur. Kamerā neredz, jā, bet Denver, nu tas ir rietum. Nu, pats, es biju tieši pašā vidū valstī. Nu, jā. Vai kur tas tieši nāk? Nu, Denver? Nu, Denver. Nu, te grūti parādīt maz globus. Nu, globus no liela. Bet, nu, 3 stundas ir tā kā uz iekšā ir jābrauc. Eko Viči, tas ir Kanzasā. Eko Kanzas City. Un tad 3 stundas no šajās. Bet Las Vegas esi tā, skatos arī tu sanāji? Man tur bija divi cilvēki, kas no turienes ar trīs, kas dzīvo Las Vegasā. Sāp citu atrunājot, mēs esam virksim, tas ir mūsu Žorža. Es Žorža zinu. Tu jau zinu? Jā, tomēr pazīsti jūs kā laiku. Žorža man tikai viduklis uz laiku pazīst. Nu, Žorža maratonu noskrēja. Pušā, jā. Sāp citu runāt par maratonu, es tiešām pateiktu lielu respektu visiem, kas šodien skrēja. Šodien 17. maijas, jā, šodien tieši. Miķos arī skrēja, es redzēju Snapchatā, 10 km noskrēja. Labāk kaut kas nekā nekas? Vai ne? Bet cik, noskrēja 10 km. Es ar viņu runāju pēc pāris dienām, viņš saka, skriešu, es tā, tu esi vispār skrējis, tikai trenējis kaut ko 10 km, un tomēr tas nav maz, tas ir daudz, tomēr. Es tam liekas prātu, tas nav 40, un znači, tas ir viegli. 40, Tāda maija. Kā viņa aizskriet? Es esmu skriet. Man nepatīk tā skriet bez bumbas vai bez... Man jūs hokeja arī vienkārši slidot, baigi nepatīk. Šādi kaut ko azārt vai tā kā... Net baigi tā... Man tieši vasarās, ka jāgatavojas kaut nometnē, man nepatīk skriet tāpēc es... Es nezinu. Bet gan mūzika jausīs ieliek, ka tā es skriet. Un tajā pašā arī maratonā, ka to garā ielām viss garās... Jā, tā atbalsts, ko cilvēki tomēr kaut dzenes priekš. Tā skatītāji tā. Starp citu arī par to distanci runājot, ne tikai skatītāji, tur bija arī salikts stumbas, mūzikas bija visā dzīve, kā dzīve muzikanti, visi muzikanti dzīve, bet mēs visam, jā, arī tur daudz sēkos cilvēki, dejoja sita piecas, un visādi tas atrastīs, stimulējoši. Nē, nākam, ka noteikti vajag, ģirbi kopā ar spiesim. Nē, jāskatās. Kas ar tevi plāns? Tu pieteicies, cik es sapratu citais kolēģi? Jā, es tā kā... Kaut kur tagad lielāku pilsētu? Lielāku pilsētu meklēju, jā, blakus, lai vismaz kaut kas notiekas. Kādi ir plāns tagad? Phoenix. Phoenix. Vēl tālāk prom no mājām, diemžēl. Phoenix ir, te ir Denver, Phoenix ir rekord. Wow. Un Sančovas ir 3 stundas no vārdiem. Jā, Phoenix ir brutāls tūkstnes. Es sapratu, bet ir izstāsts, kāpēc? Tu vēl tos Vegas vēl? Jā, arī 3 stundas. Tikai vēl gads jāgaida vasaras beigās, pēc 2021, tad jau var aizdabūt pastīties, kas tur nedrīkās. Bet baigi ir apžot tas, ka nav svecums? Nu, es nezinu, es tos 4 mēnešus nodzīvoju tur,
Nu es aizgāju tās skolas prom, jo man liels izmaksas sanāca. Kad es braucu studijā, viņi teica, viss būs apmaksāts, būs ēšanas plāni, apdrošināšana, viss būs. Aizbraucu studijā, ēšanas plāns tikai vienreiz dienā. Tas pats nebija garšīgs. Nu, 8 no 10 reizēm nebija garšīgs sēdiens. Tad sanāca ļoti daudz. Amerikā ļoti dārga pārtika. Yeah. Salīdzinoši. Nu, kukuls maizes kaut 2,50 eiro. Tas ir daudz. Jā, tas ir daudz. Tu nevien par pārtiku. Cik tiešām viņi tiešām Amerikā tiešām tik slikti tā pārtika? Nu, tā, nu es nezinu. Es uzēdos vienu brīdi driktīgi. Zin kā jūs un zin, tas ir mērķis tiec tāds bijis. Es aizbraucu uz Ameriku kaut 81 kg, marta vidū bija kaut 94. Tikai es jau no bišķi, tas ir mūri. Tas ir tikai vēderā. Tā, es runāju ar mammu un ar vienu meitē, kas mācās Luīšu Čau. Viņa Sīna Halls un es tātāju tenisu spēlēju. Tad runājam, viņa saka, tev rāsni sevi palikusi. Ko? Tā kā sevi rāsni palikusi, es tā, ok. Tad kaut kā sāk trenēties un tad nodzina to visu. Un tagad ir, nu esmu smagāks un tad arī labs. Nu, ne tikai vēderā, bet pats par sevi un lielāks palicis tikai pozit lēnām kustos priekš. Jo jā, tie fizioloģis, tu diezgan ātri izstiepies un to tā masa netika līdz, bet tagad tu esi sabalāzējis. Tagad, jā, lēnām nāk klāt. Zālīt arī kaut kādai kaut ko tur? Tur gāju katru dienu. Nē. Tā kā, jā, šī mājās jānopark. Eku braukšu vakarā pakaļ draugam Armandam no Anglijas lido. Viņš saka, jā, ejam uz zālīt, es neesmu. Pusgadu cēlās tikai smagāk par paplātu. Ko viņš darīja? Viņš, es nezinu precīzi, ko viņš darīja, bet viņš diviem gadiem viņš aizbrauc uz Angliju, pa viesmīlu strādā, viņš ir izsities līdz pašam galvenam. Kā viņš ir sēnums? Jā, es domāju, cits sēnums. Nē, un viņš ir izsities tik augsts, ka viņš vispār neko pats vairs nedara. Viņš tikai saka cilvēkiem, tu aizēji to izdara, tu šito, un pieraksti kaut ko nomet, un to zaudē, bet viņš vispār vairs neko pats nenesot. Nu, tā es nezinu, viņš stāstīja. Tu esi zinu, tu tikai apstēžu. Tikai tā. Es gribu parādāt par cilvēkiem, kādi ir amerikāņi? Nu, vismaz smaidīgi, pozitīvi. Vai pirms tu stāsts, es gribu pasāstīt te, ko es esmu dzirdēt, es gribu saprastēt tā tiesa vai nav. Es esmu dzirdēts, ka amerikāņi tā ir šausmīgi atpārēt visu kārtībā, tu izturās laipni, bet tā kā lai iet viņa tajā privātajā dzīvē, tas ir šausmīgi grūti, tā kā viņi neielēš. Noteikti kaut kas robišķi, viņi tev neielēš. Jā, tā kā tās divi veitiņas, nu, pieņemsim vienu ir tos, kurus sadies veiklā vai uz ielas, netiešām uzskiem virsū, oh, I'm sorry. Viss kārtībā ieveiklā, viss pārdevē. Nu, labi, Latvijā tas pats ar sveikājums iet. Un tur ir sākumā grūti bija pierast, pieņemsim, ieveiklā. Hey, how are you? Tas ir tas automātiskais sveiki. Ar tu, jā, hei. Un sāk, gribu runāt ar viņiem, bet tas ir tikai tīri pieklājis pēc tikai. Tas tā sākumā, nu, tas pirmajā mēnesī tā ir, bet... Es vēl arī biju tieši tas pats Dānijā. Viņš ir kaiko varju. Tu sāc stāstīt, tu saprati, ka neklausās. Ok. Tāds sars. Jā, es būtu bachelor yesterday. Jā, un tad tas pat no cilvēka, protams, un tu uz ielas, nezinu, tu iepazīsties, piemēram, te pašā Vecpilsētā, tu iepazīsies kā cilvēku, tu uzreiz neizskrit sirdi pa visu. Un tu esi pieklājis, tu runāji viņiem, bet, nu, ar laiku tu arvien vairāk atvirēsi viņiem, tas pats jau arī, tas jau viss ir tā. Bet jā, par to, ka cilvēki iet un smaida pozitīvi, es nezinu, kāpēc Latvijā ļoti daudz cilvēku ir tādi, tā kā, man viss ir apnesis. Bez mazāju, ejiet jūs visi. Kultūri nav tik slikti salīdzinu kaut kādām cits Eiropas valstīm, to pašu Bulgāriju. Nē, es tik daudz redzu pa Eiropu kaut kā izbraucis. Nē, es tā kā biju mazāks, tad tur vecākiem līdz braukā, bet tā, ka pēdējos gados baigi neesmu nekur aizbraucis tā. Tu jau zanēji. Jā. Nē, bet tomēr tur arī es jau nebraucu tā tīri turistā, es jau 4 mēnešus neko īsti neredzēju. To pēdējo mēnesi, kad es aizgāju no tās skolas, tad es redzēju tā kā daudz lielāku to pasauli. Aizbraucu pie tā kā aģenta cilvēki, kas man palīdz atrast to skolu. Pie viņu nodzīvoju 3 nedēļas. Tas bija Rietuma Virģīnijā, pusotru stundu no Vašingtonas. Un tur uzreiz cita pilsēta, 60 tūkstoši iedzīvot uzreiz. Man no 3 tūkstošiem 60 dienu vienkārši, wow, mēs esam vienkārši mekā pasaules, tur viss notiek. Kur bija? Maz pilsēti, Mārtiņas, maz pilsēti. Nē, tiek 60 tūkstoši. Blakus Vašingtonas, nu cik blakus, pusotru stundu braucēju no Vašingtonas. Pilsētiņ, jā, tur nodzīvoju pie viņa, pāris mēnešus treni, viņa man individuāli, tā kā. Un tajā mēnesī es pieliku basketbolziņā 3 reizes vairāk nekā tieši 4. Jo viņa tajā vien, nu, zin, labi, visi pasauli spēlē komandas basketbolu. Es nezinu, Arturam. Nē, jā, bet tā, pēc San Antonio Spurs, zin, nu, visi, laiši bumperi, tā visi pasauli plus minus spēlē.
Amerikā tie ir viens uz viens basketbols. Un tas ir vairāk, tas ir vislabākā vieta, pieņemsim, manuprāt, cilvēkiem, kas no Eiropas brauc. Jā. Tas viens uz viens basketbols, jo nezinu, mēs kaut kā to nedaram. Nezinu, vienkārši tā ir jāatzinās, spēlēm komandas spēlēm. Arī tas, ko saistīs to, ka viņi atlaikas kā ir, un tie soļi ir lielāki. Nu jā, tas arī. Viss vairāk mērta, jā, cilvēks. Pēc, nu jā, kustina bumbu, tur viens uz viens vairāk ir. Tur viens uz viens vairāk tā spēle, un tad man iemācīja kaut kāds pāris lietas, kā uzreiz ātrāk apspēlēt ar vienu tur dribu. Tā. Un tad es atbraucu tiek uzspēlēt, tad draugiem balvas uzspēlē. Kaut kā vieglāk tā spēle uzreiz nāca pretī. Tā kā tev redzēs, kā būs pēc gada, ka es nospēlēšu ar viņiem visiem kopā. Jā. Un kurā komandā tu es pie 15-20 minūtes no Phoenix skolā. Un jā, to skolas izvēlēs tāpēc, ka viens pazīstams Gustavs Puhlovs, viņš mācījās Teksasā, šobrīd viņš mācījās Missouri. Un pagājuši viņš spēlēja kopā ar vienu puisi no Austrālijas. Un tas puisis mācījās tajā skolā šobrīd. Un tad uzreiz nu, ir vismaz kaut kāds insights, kas tur notiek, kā viņi to viss dara, cik labi vai slikti tur viss ir. Jā, un tad nu, viņš teica, ka ļoti laba skola, ja piedāvā, tad kāpēc ne, brauc. Un tad jā, tas ir visticamāk, kad es uz turienu arī braukšu. Un nav slikti, arī Los Angeles tu, man ir klases biedrs, atceras no 49. Arturs Vosis, viņš tur dzīvo un mācās. Tad nav tālu līdz ziņām, kaut uz Ziemassvētkos aizbraukt, jo es visticamāk, ka Ziemassvētkos nebraukšu mājās. Jo tomēr nedēļa tikai brīva ir tā plus mīnus. Tad... Es cik lidojumā paiet? Es nezinu, no līdz Phoenixē cik būs. Un tagad es lidoju no Rīgas līdz Denveru, man bija 16 stundas. Bet nu, tur bija sēdēšana lidostā. Es lidoju no Rīgas uz Oslo. Oslo sēdē 4 stundas. Bet Oslo forši tādās? Bet... Jā, normāli, pa ko 15 eiro paņēmu iepiču šo. Lūpa pizza. Tie ir reiz labāk gašā. Pārēc nebija labāk. Bet jā, tā, un tad no Oslo lidoju uz Īslandu, uz Reykjaviku. Tur bija boja. Es sēžos lejā, vēl bija bišķiņ gaišs. Un tu skaties un jauši, wow, visi tie kalni. Es skatos opilsētiņ lejā, tā lava izrādās. Jā, nu tikai tie geizeri visi, jo es jau šokā. Bet baigs man bija tā Īslanda, nezinu, tā kad sapelnīs nav, tu varētu aizbraukt. Tur stups laiks, bet nu. Tomēr tas viss, tas realitāts. Tu Islandi jau arī saistīts daudz filmas. Visi jā, jā, jā. Tie filmēt Lord of the Rings. Mums tas bija Jaunzēlandā. Arī Islandē. Ā, jā? Jā, jā. Mīķi mums vajadzēja kaut kādu, nezinu, jā. Jā, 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 mums nav problēmas. Es gribu atkal tur. Jā, ģirti. Mēs tik zēdīju. Kas tev vairāk patīk Amerikā? Ja tev tā padomā, tad viena lieta, ko tu būs vairāk? Pateik, kas tev uz vairāk patīk? Es nezinu, tas, kad... Vai es depresīvais būs viens vidē? Nē, es nezinu, man kaut kā... Man vienmēr patīc būt cilvēkos, tā kā daudz cilvēku riņķi. Man tā kā mērķis, piesim, tas novēršos no tēmas, pabeigt to skolu tur un dzīvot Ņujorkā. Man nereāli tā pilsēta ļoti patīk, un es nezinu tieši kāpēc, bet man... Ņujork? Jā, tieši Ņujork. Nu, gan jau es neesmu bijis ļoti daudz lielās pilsētās. Tur, bet tā Ņujorka, es nezinu, vienkārši katru reizi, ka es tur iebraucu, vienkārši man ir rīts. Mīķi jau, piemēram, tā ātri tagad atkāpīt. Man tāds šies, ka būtu tik nereāli, jo pēc kādiem trījiem gadiem mēs jau, nu, mēs tā man pīķi ar YouTube. Mēs aizbraucam tagad pie ģirta vienkārši tur uzfilmēt to pašu, un papis ir vēlreiz uzdeicināt, parunāt, un kāds viss man tas būtu nereāli. Man patīk arī šitam visam, ko mēs zinām, ka tas viss arhivējās, un tas nekur nepazudis, ko tas krājumos. Tās sarunas, viss jau būtībā, principā, mēs runājam ikdienā, viss tas kaut kur aizplūst un neskumbājas. Šis dēlā, tu kā diezgāt, ja man nevajag. Jā, es nezinu, man ņoju fascinēm vienkārši. Tu biji uz kā nebējā spēle? Nē, diemžēl nesanāc. Tas biļets arī ir astronomisks diezgan. Un kaut kā, $150 kaut kur. Un tu sēdi tā kā, sēdot ar arēnu tajā pirmajā stāvā plus mīnus. Bet nu, tālu prom. Es nezinu, ja man piedāvā, piemēram, hokej vai NBA, NHL vai NBA uz NHL. Tāpēc, ka tas ātrums tur ir, es piemēram, pastos to NHL spēles un sākās pasaules čempionu skatos nekārtas palielinājumā. Nu, labi laukums tur ir NHL mazāks, bet nu kā viņi tur skrien citās, tas vienkārši. Es gribētu NHL, nezinu, kaut kā vairāk tas dzīvē. Nē, protams, uz NBA kaut tās zvaigznes ir ieraudzīt dzīvē. Jo dzīvē viņi izstāst trīs vairs iespējīgāk nekā video.
Prasīt, NBA tās spēles, viņi tik daudz tos pārtraukums taistās, reklāmas minūtes, un tas tikai pārvērš nedaudz par šo. Jā, tas būs tomēr tā nauda tur apgrozās tik milzīgi, kaut kā jādabūt. Pat bija kaut kāda ideja, skaties, līdzīgi kā koledžā taisīt NBA, ka tu meti vienu soniņu, ja tu aizmi garām otrs, tev nemaz nepienāk. Es nezinu, jāskatās. Ja koledžā viņa nomainīja, viņam bija 35 sekundes uzbrukums, teikt uz 30 nomainīja, jo pa lēns. Jā, jā, visi iepis. Jo nav jēgas, 35 sekundes un drāzums, pus minūtes. Prākums. Tad nākamies jautājumi, ja atkārtu. Tu atbalsti Latvijā, cik ilgi jau tu esi Latvijā tagad? Nedēļ. Un cik ilgi tu nebija Latvijā tagad? Pusgadu, gadu. No 5. Kas ir tas? Kas ir tas? Labi, sāksim to, kas bija tas, kas tev visvairāk pietrūk? Tā kā, nu kas ir tas, ka tā kā, nu Latvijas būtu kaut kā, nu, ko tu... Man daudz teica, un smējās, es teicu, man ģimene tik ļoti nepietrūk. Man smējās. Man pietrūk draugi vairāk, tā kā. Tomēr, es nezinu, kaut kā, nu tur nav tas pats, es nezinu, kaut kā, tas viss atšķirās. Draugi, jā, draugi, tās kaut kāds pasveidēšanas, tepat viņus pie tevis vasarā sēž un lai jā, vienkārši cep gāja, kaut kā smējās. Tas pilnīgi, tas pietrūkst. Tas, nu tā, jā, tā kā pietrūkst. Dažreiz uznāk tāds, sēd un kaut ko. Tāds. Sēd pie datora kaut ko un jūs muļķi liek kaut kāds bildes, jūs visi kopā kaut kur sēžaties tā. Jā, forši. Es pilnīgi saprotu, tas ir šo. Tas, jā, tas ir vairāk tā kā. Bet es atbraucu mājās un tā kā. Man māsa nezināja, ka es brauc mājās, tad es viņu tikai, nu viņu, es bišķi pātri aizgājis bērnās, viņu vēl gulēju. Cilvies! Nē, viņi piecēlās, viņi tā, nu zikā, piecēlās miegai, neko nesaprot. Bet tad nākamajā dienā viņi tur vispār no māsas ligā projām un tā tā. Labi, rāti. Nē, ok. Nu, tu atbalsti Latviju. Nu, piemēram, skaties, mums bija viena, nu, vairāk runās, jo cilvēki mēs tā kā kaut kur citur dzīvo, bet atbalsti Latviju. Un tas ir to, ka jā, vienīgā lieta, ko viņi, nu, piemēram, ēda, ne, kas visvairāk viņam tā pa Latvijā patīk bija, piemēram, sieriņa. Kas ir tas, kas tev, tā kā, nu, ko tu tā kā atbrauc, nu jā, es to gribētu atkal iest, jo tas Dāmiekā nemaz nav. Es atlidoju apakai, man savāc mūsu labs draugs Miks Mūrnieks, jo man mamma strādā. Tu arī būs podcast. Šaurāds Mikam. Jā, mēs uzreiz pirmā lieta, ko mēs aizbraucām izdarīt, ielikām simtkārtu telefonu, lai sapiezinīkādam. un lido uzreiz aizgājām pārēst. Lidojumi tomēr tur ir viss, ko tur taču izvēlēties, es vienkārši nevaru izvēlēties, ko es gribu uzreiz. Jā, es paņēmu tik tos pašus foršu ceptos Latvijas kartupeļus. Amerikā tā nav grāli? Es nezinu, tur ir, bet tas nav tas pats. Un jā, gaļu kaut kādu, ko es tur paņēmu. Nu, lido. Tur ir foršu, ēdien kartu ir. Kolosāli. Jā, nu es nezinu, tas Latvijas ir ļoti grūts jautājums, man bija tās, es to jās pajautāšu, es būs tik neaizmērts, un tieši jāpārāt, tad es iezinājos veidīgi, ka jau saizmērts. Nē, nu veidīgi. Nē, mēs pēdējām var panāc, un šā tad tādu icebreakers. Nē, es nezinu, es pats nāc ēdus, ko ierodzīs, mūk krāsu piesaistīt paņēm. Tu vari šikmēr padomā par jautājumu. Es tikmēr varu arī par saldumiem, es uzēdos, tāpēc, ka es gan jau arī iesiet veikalā, un tur ir tik tā izvēle, tik milzīgi, tu katru reizi vēl, nu, es paņemu šito pagājušošu, paņemu šito pagājušošu, sarīgu pagājušošu. Bet skills, es arī runā ar vienu uģeni, Ingvaram to draugu, es nebūtu ticēsim. Jā. Viņš arī bija kādu laiku Amerikās, kas varbūt kaut kādu pāršu mēnesi. Jā, viņš gadu mums bija. Mūsu jau klasu vai kaut ko tādu. Jā, nu, principā viņš teica, kas labākais Amerikā viņam patīk ēdies. Tas bija tās visas. Viņš man uz vidusskolu aizbils, tas nozīmē, ka viņš dzīvē pēc ģimenes. Un tad viņi, nu viņi, daudz no amerikāņu, bija tas stereotips amerikāņu rēsni. Ģimenes, pieņas ir tāds normāls ģimenes, viņi jau gatavo mājas paši, un tur ir garšīgi. Tas, ka pēc tiem diviem gadiem bija, mēs laik dzīvojam pēc ģimenēm. Nebraucām nekur ārā ēst, nu dažreiz, bet neko nevislīgi baigi neēdām, viņi tur paši taisa. Tur ir spagetti un meatballs un vispārējo. Tā kā, nu viņi veselīgi. Kur tagad dzīvojat? Ko jās dzīvojat? Jā. Tikai tiešām tā kā koledž, tā kā dorms? Nu jā, tikai mums nebija tā kā filmās ar četrstāvīgas mājas, bet mums tā kā vienstāvīgas mājas ar četriem numuriņiem. Un ar cilvēku kā dzīvo kopā? Nā, es vienu dabūju. Nu sākumā es dzīvoju vienu čomu, nu viņš čoms tagad tev ir. Un viņš no New Yorks, un viņam tas akcents un viss tas tēvas reizes, oho. Viņi nodzīvoja mēnesi kopā, pēc tam mēs skatījām savu istabiņu. Nu tā, nu perspektīva Kansas, izvedu istabiņu, no kojām. Un tu redzi horizontu, neviens mājas nav. Nu, jā. Tīrāk ir lauki vienkārši.
Bet nē, bija normāli. Kā tā pieredze. Tur izstās līdzīgi Latvijā vai pilnīgi presa? Pilnīgi presa. Kas prasīt? Daba. Tur, nu pilnīgi kā... Nē, es biju prasīt kādu laiku atkār, tā kā kā, nu? Ā, tur bija pilnīgi šajos. Man saka, nopērts ziemas jaku, nopirku, aizbraucu. Trīs dienas tur esmu, tur sniegs līdz ceļiem, nākamajā dienā plus 30 saules pīd. Ko? Kāds iespējams? Es nezinu, tad nezinu īpaši. Nu, pēc vēl pēc pāris dienām. Es nezinu tā zonai, kur tajā tornado iet pāri. Jā, pēc trīs dienām tornado brīdinājums nerīkst no mājas iet ārā. O, tas ir īkā. Kā visam tam sagatavot? Speciāli viņa dēļ? Mums tur skolā pagrabs, tā kā. Tas tur viss uzreiz lejā. Tu arī tā bija? Jā, mēs tikai mēs lejā, bet kaut pusi no basējām visiem. Visi zināja, kas man jau tur tip nebija. Nu jā. Bet jā. 3 stundas, no 3 stundas vēl daudz, Rīga, Ventspils, laikam kaut kas, Rīga Liepā, kaut kas tādā vīkst. Jā, 3 stundas, lai es varēju, un Denver tomēr slēpošanas kūros, tie kalni nereāli milzīgi, varbūt tas dēļ tā ir, tā kā aizķerās tie mākoņi, dažreiz nē, es nezinu, kāpēc, bet nu jā, tie laikas tā ļoti mainās. Jā, tad es braucu projām, jo no Denveras, tad es pa dienu braucu, atlidojas naktī, visu tur neredzēju. Pa dienu ļoti interesanti, tu esi braucis, kaut tik, es prasu, tie kalni vai tie ir mākoņi. Vienkārši tik milzīgi, viss balts, un bārši man viss ties. Te notikāt, es esmu pat bildīts, varbūt mēs esam kaut kā iemest. Jā. Vai bieži mēs esam tad, mēs vienkārši iemest. Jā, būs links tur, jā. Tik beklādāv. Jo baigi strāgās visu to atrast to brīdi, kad tas teiks, ja mēs reku paņemt laiku un atzīmēt, tad būtu daudz, daudz vieglāk. Bet varbūt tev būs kādā laika. Tas ir kā to sarunu paču karē. Ja būtu kāds cilvēks kā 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 sekojas no Instagramā. Janiks. Janiks vēl. Jau Janik pieredz to. Starp citu, jā, kāpēc var aizskrējušies videos arī gribēju atpiemetināt, jo šī nedēļa man bija diezgan skarba. Es rakstīju kursu darbu. Un bija nedēļa laiks, lai to uzrakstītu. Mēs močujām tur, un līdz ar to man nebija laika. Es uzrakstīju, ka pieņem, ka tev nebija nedēļa, lai kurš darbu uzrakstīt. Mums bija pusgads! Tāda faka! Cienu štukas simbolu kopā bija jāuzrakstīt. Pēdējās divas, 40 labs puses. Cik tas labs ir apmēram, lai saprot cilvēku? 40 labs puses. Bet nu ar kaut kādiem grafikiem iešanām tā, nu lai zolīt. Nevis, lai tie ieteiks, un jā. Miks kādu čēnis, kādi? Bija jāiesūt, bija divas datubāzes, kur jāiesūt vienu bibliotekai, lai tā kā saglabātu skolas arhīvā, un otrā datubāze, kur, nu, lai skola tā varētu izvērtēt. Un tajā otrajā datubāzē bija deadlines līdz 12. Viņš man vienot zvana, jo, vecīt, beidzot iesūtīt, cip, nu, pirms kādas stundas, saka, kur tu iesūtīt? Tajā pjūrā, apaļo otrā, tajā vaislovā, ko? Jāiesūt! Un tad, čalas, es ceru, ka viņam visur kaut kā labi izies, bet baigi traki. Kā ir mācībā? Vienkārši, tik ļoti vienkārši. Kā tas ziņā, tā kā stulbības ziņā viņi tiešām labi ātri pieredz. Izglītības, jā. Izglītības. Nu, varbūt, es pieši, es tā kā aizbūtu ziņā. Es aizbūtu ziņā, nu, tā kā bija jāizpildu tā kā tests, lai viņi zina, kurās klasēs man likt, nu, pēc līmeņa. Ah, ok, nu, kā tā bija. Es aizpildu, man ielika koledžas algebra, tā kā, nu, es augstākais. Nu, tā ir skola jāuzsākās. Protams, ir tās skolas, tur Harvards, kur ir nereāli. Bet nu tajā ziņā es vienkārši aizēju pirmā klasa pildu, mēs 9. klasē to darījām. Desiņiem ir universitātes līmenis. Bet bija labi, ātri bija, tā kā, nu, bija liela, bija bieži tā, ka tā kā tu tāds vienkārši unāca, bet tu esi tik stulgi. Bija tā, nu, dažreiz bija tā, kā jūs to varat nezināt, nu, tā kā. Bet, nu, piesim, mēs mācījos psiholoģiju arī. Un te bija bišķi grūtāk. Tāpēc, ka, nu, latviski tie psiholoģija vārdi gari, sarežģīti angliski, vēl bišķi sarežģītāk. Bet, nu, es biju to mācījies, ka man bija bišķi vieglāk vidusskolā mācījies. 4.9. tā ir bišķi ņapsti, paldies, bišķi ņapsti, paldies. Čit. 4.9. Atpagiet, sorry, jūs laiku pārkļauts. Gribētu teikt, cik ilgs laiks bija vajadzīgi, lai tā kā tu adaptētos? Nu? Es vairāk šobrīd pamanu, ko varbūt interesē, jo es paskatu tā kā braucu Dāniju, un es zināju, kā man, nu? Bija tik noteikti kaut kas? Nu, bija, jā, es nebiju. Nu, pieksim, jā, es aizgāju no tās izdevus augstskolas oktobrī, decembrī ilgoju projām. Līdz tam es īsti tā kā ar nevienu nerunāju angliski. Tomēr vidusskolā tev ir. Nu, katru dienu angļu valodā bez mazā. Jā. Tik kaut kā runā visu laiku, vismaz kaut kas. Aizbārts turienu, man bija, nu, viss bija aizmirsts, tā kā bišķi to angļu valodu. Viens ir klausīties films un tam līdzīgi dodas ir runāt. Ka tu nevar runāt, un latviski, ja mēs kādu vārdu ir aizmirst. Tad sākumā, tas baigi ilgi nebija. Nu tā, ka tev, tu viens ir atkībā, ja tu brauc, un tev ir, piemēram, tā kā Miķels Miku, un viņi latvieši divi blakus, un runā. Ja tur jau man nav neviens, ar kuru latviski var runāt, tikai angliski var runāt ar viņiem. Un tad, ne, baigi ilgi nebija, kaut kāds pāris nedēļas.
Latviešu valodu nespiemirst, no tā, ka nē, man bija tā, ka es baigi ilgi nevien nerunāt, nu, ar mammu pāris reizes ar Skype'ā, un tādā. Un tad es kaut kā, ar tie, kas ir latviešiem Amerikā, kaut tur vienkārši vairāk, nu, jau grūti uz Latviju. Tur, kur es dzīvoju, tur bija 9 stundas starpība laika. Nā, tad es ceļos jūs arī gulēt. Tā kā baigi grūti uzturēt kontaktu ar cilvēkiem, kas tur ir, un tad vieglāk ar tiem, kas ir Amerikā. Kuriem ir 1-2 stundas tiek pārpakaļ. Tu biji kaut kādā latviešu kopienā? Nu, es zinu, ka ir ļoti daudz, kur dodās pilsētās. Baigi, nē, nu es par 4 mēnešus nozīmēju nekur. Pilnīgi nekuriens idu. Un tad aizbrauc to New York, tad mēs uzreiz sarunājam ar Luīzi, davai satiekamies vienu dienu. Tā kā viņa arī saka, es neesmu vien latviešu redzējis pusgadu. Un tur viens latviešu mācās tajā skolā, bet nu, viņi saka, viņš jau no latviešu, viņš ir amerikāns jau. Nu, es 4 gadus nodzīvojis. Tā, un tad mēs satikāmies tur kaut ko papļāpājām par pieredzi un smieku, un tā kā, nu viņi par amerikāju puišiem kā viņi uzdās, es jau zinu, es redzējis, kā viņi runā ar meitenēm un viss pārējiem. Kā? Nu viņi tīr, tā kā, nu viņi ir pilnīgi vienalga, viņi visi ir tā kā kretīni, tā kā, bez maz vai, nu plējiem brutāli, tā kā. Viņi teica, tā kā, orientācija skolā, pienāk basketbols par 20, let's go fuck. un viņa vienkārši šokā par ko? Tā. Bet tu viņu atdurtējās, meitē. Nē. Es skatījos. Un jā, nu es arī redzēju, kā viņi tie manai čaļi runāja ar cilvēkiem. Bet tu jau būs arī pieķēries? Es nezinu, kad es aizbāju, nu man tanta dzīvo ņiekā, viņa jau, viņa ir mākas pilsoni, viss jau ir. Nu, jā, viņi saka, ka es runāju tā kā melnēs, tā kā angliski. Es ne, nu, tāpēc, ka nu, visi tur rindīja tādi, un es kaut kā negribu to valodu arī uzņemt. Nu, jā, mēs tad dzīvot ar redniekiem, vai tu aizņemst uz redniekiem? Es aktēc, kāds country. Nezinu, interesanti būtu, bet nu jā, kaut kā tas man, nu nezinu, basketbola spēlē ar melnajā Amerikā, jo visi griež to bumbu. Un komanda, nezinu, cik mēs visi melni, viens. Un tad tu? Spāns, portrikāns kaut kāds un viens, tā kā tas mulets vai malts, kā viņus tur sauc. Un tu biji spārējā melna kā oguls. Bet labi, jā, tā komanda, kas jums bija skolā, jums viņa kotējās tā kā normālā līnija, kurā divīzijā jūs tur spēlējāt un bija iespēja spēlēt ar labiem? Tur ir tā kā ir tas, tās divīzijas, tur ir tā lielās skolas, tās, kuras filmās rāda, tā ir tā kā pirmā, otrā, trešā divīzija. Tās divīzijas nosaka pēc, ne pēc tās stipruma, es nezinu, 23. Gimnazijas divīzijas skolas, kas ir, nu jau šis trešā divīzija. Sportā viņi neiznēs stipendiju, ka tev nekas, tev neko no jāuztrauc. Bet tās skolas vienkārši, nu viņas ir bagātas skolas un vienkārši tur iet kaut kādu bagātu ģimeņu bērnu vienkārši uz tām skolām. Privāta skola, kā bet nozīmē. Bet arī visi tie ienākumi, kas nāk no, visi no basketbola, viss tas iet pat aiz no skolē. Jā. Maksā treneriem, kuram milzīgi alga pārējiem basketbolas, ja viņi nedrīkst maksāt alga. Viņi nevienam. Pārējais tā kā jā, materiālā. Tur ir tāds likums, ka tu nedrīkst, sportists nedrīkst. Student athlete cannot have anything. Nu nedrīkst naudu saņemt. Bits ir nereāls. Tā nauda ienāk nereāli. Tur es pēc tam jūs ar mums Netflix ir. No. Vēl nav Latvijas. Dānijos, laik Netflix. Jā, es tur nopirku, kad es tur dzīvoju. Cik mācēja Amerikā? Nu, ne, mēnesī. 10 eiro. Ui, 10 dolāru mēnesī. Pirmais mēnesis tur bija tā kā. Dānijā eiro. 10 eiro. Un tad jā, tur bija filma, tristīgi glāba. Es skaties tad, kas nē Latvijas. Netflix, if you watch this. Jā, tur bija filma par tā kā, kāpēc ne, kāpēc vajadzētu maksāt. Un tad tur viss ienākums parādīja, cik skolas dabo naudu no tīri. Un tur nu, visvairāk ienākumi no Amerikas futbola, tas ir sports numur viens tur, un basketbola, tur tie nauda nereālā grozās. Bet, un viņiem iegrūt nāk no kurienes, no reklāma, kur, nu kā? Reklāmas, tā biļetes uz spēlēm. Tās atrēnes ir mīlzīgas. Televīzijas dīva. Pārraidīšana, jā. Un viss, tur jā, tās reklāmas, tur Nikes, Jordans, Adidas, viss pa brīvi. Nu, labi, tam skolēnam tur dod tās drēmes, vairāk vienkārši ir uzvilkt un tos apaus, viņš saka, man vajag jaunu pāri, neko iedot trīs. Un tas ir tie augstākajā līmenī. Tad tika, ko tā atras iedomājot, kā, ko tu varētu komentēt par Mayweather un par Kevo cīņu? Tāds gaps! Es gribēju vēl pārstīt. Labi, papis. Fādāts! Labi, nē. Vai pierastīt, jā. Tas bija iebērzinās reikīs tāds.
Vērdi skriešu par to basketbolu, to nevēlti koledžu basketbolu ir kāds, cik es saprotu, ir labākie pasaules treneri, kas ir, jo viņiem to pīt, tur daudz. Viņiem to algu ir lielāk nekā NBA treneri. Jā, viņš kaut kādam kāds ir sakars. Tur īsmēr grūtāk, tu jau esi tāds nesagatavots. Tev nāk 18 gadīgs puis. Ar savām vēl saviem kaut kādiem nikiem. Jā, dažiem tur tā, jā. Un viņš nāk arī iekšā. Tur skola milzīga, meitenes, vairākās atrašana, un tev viņš ir jādabūt, lai viņš domā tikai par basketbolu 24-7. Un tāpēc arī bieži vien ir tā, ka visi saka basketbolu lielē dzērā un tā tālāk. Un tā arī ir, bet pēc sezonas vienkārši tevi tas basketbols tā noriebies, to visu gadu tur kapā, un tev ir jau apnicis, tu vairs viņu negribi savu mūžu redzēt. Un tad arī vajag nolaist to tvaiku, to nedēļu, divas, un tad arī atkārši. Tā ir pilnīgi visiem paskatījumiem, tiem mašiem uz zvaigznēm. Nu, tā zvaigznes, protams, zem radaru to visu darbu, lai neredz, bet ir tā, ka tur ir caur... es negribu savu latviešu spēlētājs, kas ir spēlējuši universitāti Amerikā, un viņiem ir draugi, kas NBA spēlē. Un tur ir runas, kad viņi vienkārši satiekas barā, un viņš brutāli nodarīs, jo apnicis vienkārši uz basketbols ir. Zin, kā tur 82 spēles gadā, tur vienkārši. Visu laiku man tas gadas mašīnā. Bet reāli, bet būs kaut kāds lūdzu punkts, manuprāt. Nu jā. Nav, viņi tā nav, bet ja tu turēsi iekšā nākos ir kaut kas. Viņi tur nav, jā. Tu esi pūlis spēršanās. Tieši tāpēc es arī, es pieņemsim, tas lūdzu punkts, jā, es redzēju tik daudz tos spokus, kā viņi pēc spēlēšanas staigā. Nu, nezinu, 40 gados sāp ceļi, muguri, tur potītas, glaustas, es to negribu. Man kaut kas nezinu. Es ar tev bieži nārunāju, bet kas ir tas, ko tu gribi, kas ir tas, nu, tas mērķis kāds ir kaut kāds? Man tas mērķis ar to basketbola palīdzību, tad, kā man bija ta izglītība, jo Amerikā tā summa par skolu pa vienu gadu ir neaptvērama prātā. Tur no 12 tūkstošiem gadā līdz 44. Tas ir atkarībā, cik skola milzīgi. Tad viņi visur tie parādās, un ne tie studenti lomas. Jā, viņi tur ņem, bet arī Amerikā tā alga, ja tu dabūti to diplomu, tur alga uzreiz tā pirmajā darbē tā ir milzīgi. Un tad tu vēl atmaksāt to, bet nu jā, man tā lielā ideja dabūt to diplomu un atrast kā labu darbu, kur man nav no 8 rīt līdz 8 vakarā, vienkārši jākapājas brutāli. Nē, protams, tas arī tā arī vajag dažreiz. Bet tā nav plāns, esi tā kā veidot basketbola karjeru? Es nezinu, zinu, katru ik pa brīdiem mainās tās domas, ko gribas darīt. Pirms pāris gadiem, jā, davai, es negribu sēdēt vispār mūžā nekad pie galdu ar datoru priekšā. Un tad kaut kā, es nezinu, nu, ar laiku mainās. Nu, gan jau, kad es tāpat palikšu, tad uzspēlēt, ne buklot līgā uzspēlēt, ar čomiem basīt. Pa līgām, nevomā, getiņā šogad spēlēt? Es gribētu, jā. Jā, tev vajag šau Latvijā, bet... Kā dāgais esi. Nē, man nav tāda pedera, kā viņam tāda atspēra man nav. Bet, jā, mēs jau runājam čomiem, ja būs. Es negribu būt atpāšana 10 grādu ārā, vai es būšu, es saku, nē, nebūs. Bet, tā kad, ja silts laiks un nelīst lietas, tad jau kāpēc ne, varētu uzspēlēt mierīgi. Tev ir kāds jau vēl jautājums? Bakio, maybe? Nē, vai ātri. Tā kā uz tāpumot, bišķi, kamēr man pašam tā emocija ir. Čest. Vai tu redzēji nākotni Latvijā? Nu, kam jā, nu tā kā, es tikai tagad atceros, tu teici par New York, jā. Nu, tā kā, jā, nu. Vai es gribētu lidot. Kā pagājās atceros, pats kādā nozara, tu domā, tīpā, visu basketbolu, nu, vispār? Vispār. Nē, vienkārši vispār, vai tu redzi, nu, sev Latvijā? Es nezinu, pašlaik baigi, nē. Jo tās iespējas arī, ja tu esi pārpustējis tirgu, tās iespējas ir ierobežotas un tā. Es kaut kā, jā, es nebūt pašlaik man kaut kā negribas. Man nepietrūkst tik ļoti, ka jādavēt braukšu dzīvot apkārt. Ja man būtu kaut kāds garantās tur baigais darbs ar tādu, nu, stabilu to salary, to algu, tad jau kāpēc nē, jā, lai nav jādzīvot tur no augstu līdz algai tā, kad jāskatās, ko tu gribi, ko tu negribi. Bet labi, Amerika jau arī nav vienīgais variants. Protams. Amerikas izlītība, tu ar visu Eiropu. Jā, tas arī. Cits močīties, norīties. Jā, ar laiku jau redzēs kaut ko, redzēs vairāk, tas redzējums plaukas plašanāks. Jā, gribēju jautāt, tu esi asties iPhones uzdīt? Jā. Ko tu esi slēgu? Man zvanīja uzreiz, ka mēs sākām runāt, es apgriezu viņu riņķī.
Kur tu? Amerikā viņi iegādājās? Jā, Apple Store. Cik maksāja? Kā tu? $76. $76, bez kontrakti. Jā, bez kontrakti. Nu, baigi, nu kaut 100 € ir bijies lētāk. Varbūt tas, tas, kaut kas. Es nezinu, cik lētāk šīs maksā. Es sveiku ietekmēju, es redzēju Facebookā vienu rakstu, ka lētāk sanāk aizbraukt uz Miami, nopērt jaunu iPhone un atbraukt atpakaļ. Tas bija, bija, jo tagad bija? Tā, ka es aizbraucu, ka es lidoju uz Ameriku, tā attiecība bija $1.72. Tagad ir $1.93. Dolārs nereāli uzkāpa pa šitiem mēnešiem. Ir, nu tad nu man baigi, nu bišķi lētāks nāc, bet nu baigi nebija lētāk. Vai ir tagad pašu gaitmanu? Nē, es vienmēr gribēju savulīt, jā. Es forši, man patīk. Zini, ka arī, kad tu pats savu naudu nopērsi, to telefonu tu rūpējies, par vienu piecēs vairāk. Tad, kad tu nopērsi... Pats savu naudu kaut ko, tad tu daudz uzmanīgāk apējies viņu. Vēl nav nokrits zemē. Tas labi. Bet tev Vāciņš arī pašs? Vāciņš, jā. Tev man pūsot kādu stundu. Man vajadzēja, jā, es uzreiz domāju, ja nu krīt. Vizīt, ja Vāciņš nereāli palīdz, man arī draugās. Pieši vienkrīt, Vāciņš laikies labi. Sanāc ieķert zelta. Zelta krāsa? Jā, gribējāt zelta. Gold! Gold! Es vienkārši redzēju. Tomēr arī tur pārsvarā visi, tur arī staigā ar iPhone. Tas ir aizsardzības. Jā, tas arī bija, tu bija jautājums arī, jā, es biju prasīt. Tur tiešām, man tur lielākā dēļ tiešām iPhone iekstāt? Jā, nu tur ir vai no iPhones vai Samsungs jaunas. Jā, vai iPhone. Tas Samsungs jaunas vienkārši, wow, tik smūks. Tas Galaxy S Edge. Veicis ekrāns, tas sāņemais. Opa. Tur ir Nikola, es mēģināju satiesi telefonu. Ar ko? Ķipa jau tā. Tā tikai tur, kur tas apmāk, kur iestatījums. No jā, pievisties. Es redzēju, es teicu, ka tas ir ķīnīs. Nē, es neesmu mēģinājis. Es tik kaut ko stulbu dzirdēju par Nikoliem, tas ir tik bazār. Implants ir divi vērnam ņemt zem krūts apakšas, ja caur Nikola likt iekšā, tu viņu nogriezi un pēc tam iešu vai atpakaļ. Es šito Nikola nezināju. Un tu griezi Nikola? Jo pastāv kaut iespēja, ja tu atgriezi vaļās zem krūts apakšā, tu lielāk iespēja, ka iekaisīt pēc tam. Kā izskatziņā, ja tu ne... Kā viss leģi? Es domāju, tad cits neprakstītos uz to. Jā, stripītās prikals, bet nu jā, es nekad nebija iedomājies, ka tā to izdara. Jā, mēvidors paka jau tāds iebērzēts. Man patīk, man arī patīk. Es mums jau normālā laikā viņš bija. Es skatījos sen tiešā. Man bija... Es nesies tiešā, es skatījos. Man bija vienos naktī, viņš pēc mazēja. Tas gulētājs gāja. Nostījos divas raundas, atradu stream online. To pirmo Baltijas kanālu, tur viņi rādīja, atrada stream online, pirmos divus raundus noskatījos. Tu smiklēts nevarēja tieši atrādīt, bet visus bloķē. Es vienkārši... Mēs jau Amerikā citādāk. Nē, es to pašu, kurus Latvijā skatījos, kaut sports. Es redzēju, ka kaut kādi cilvēki Latvijā lika bildes, un es redzu, stūrītī tas pirmais, tas Baltijas kanāls. Es atradu viņu vienkārši online to kanālu. Pirmos divus raundus nostījos, sāku lagot un sāku gulēt. Piecēlos no rīta, redzēju, ka 4. un 12. raundā kaut kas varbūt notika. Bet tā cīņa, nu tur bija... Reci, dieči, ko? Visi tā protestēja par viņu draudzes. Vienkārši cilvēki, kas nespēl boks tev, to vajag procesē, jo viņi grib tos knockdowns. Bet Ierčko Mayweather, Pakio ir lielākais izslēdējs, es varu, kas ir tajā laikot boksā, un viņš nevarēja trāpīt Mayweatheram. To ir jāstāsts, bet, tas ir to aizsardz, bet kā viņš ir visu. Tik smieklīgi pēc tam. Nu, internets ir ķipa sēvišķi brutāls, pēc tās cīņas arī. Kad tur vienkārši tas Pakio skrien pakaļ, tas neizvērst tik par īņu skrien, viņam var mērķi. Tā arī bija. Un tad tur vēl ir bildes, ka viņi saķērušies, tur Better Love Story than Twilight un vispārējais. Tad, ka viņas laika tur saķērās un viņi, nu, jā, es nezinu. Mēvedrši laiks bija to Pakio. A Pakio ķīpa pleca tur saicu. Jā, bullshit. Viņam operāciju uztaisīja, tad nezinu. Kā varbūt cilvēki nikt uz Mēvedrši, ja Pakio bija dot iespēju, reku, ej, tu esi ringā, vienkārši kuru bija, ja tu esi labāks? Tur tikai tā Mēvedrši viss 48 cīņas ir darījis tādā pašā manā izvairījies un viss tas viņas stils. Priklaus, ka viņam ir tur bišķi skandāli Mēvedrši ar vienu sīvu, ko viņš tur... Nu, es tikai neesmu skatījies boksu kaut kā, nezinu. Jā, nu, vajag par šādu vajag. Kaut kāds skandāls jau, ko tu saki? Nē, nu, es nezinu, tad nav jāraksta mutru. Es bildes kaut kāds rakstas redzēju. Reāli, viņa bērns, vai kādā bērns skolā uzrakstīja to, kad sensi sika mammu. Jā, kaut kas tāds un bija. O, lupiņš? Un tad uzreiz, pakjēvā, meita uzrakstīja, paldies, teica, ka tu nesit manu mammu. Jā. Nu, tā, lai, zikā, tas ir arī uztaisīt. Domā, mums šo pēc
varētu PR sirdzīgais. Tur jau arī, bet tas cipars vienkārši nereāls. Cik maksāja biļeti, lai tu tiktu iekšā? Izpirkt 30 sekundes. Nē, es vienkārši zinu to, ka pēc tam pārdevu tālākās biļetes jāpa nevienu lielu cenu. Nē, bet es neesmu gan jau kaut tūkstošos, desmitos, simtos. Un kopā viņi abi kopā no 300 miljonus kopā. Nē, 380, dzirdēju. Tā, nē, mēs jau tās nopelnēs ir 80 miljonus un paki jau 120. Jā, bet tas bija pēc līguma, plus vēl visi no TV kanāliem un visi. Tas arī Amerikā vispār nekur viņi nevarēja nostīties, tā bija jāsmaksā no televīzijas kompānijas dolāru. Un lai tik daudz fanāti samaksāja? Nereāli daudz. Lai tu dabūtu to kodu, kur tu ievis un tu redzi. Tas bija nākamajā dienā, es braucu New York ar autobusu no Washingtonas. Man blakus sēdēja viens čalis, viņš bija nopirkts. Viņš teica, bet tā kā būtu, nezinu, izšķiņāts Zagnas internetā un izmets miskas. Viņš bija ļoti vīlēs. Pa viesu sporta Baltiku šo sēdē. Nē, jau rādīja laikam vakar piecos. Jā, tieši tā pats cīņa, tā bija tā. Rādīja? Jā, viesu sporta Baltiku. Kad pakaļ tad cēnīgs lejā uzreiz. Vai rāda. Vai rāda, tipa laivā. Moši kāds nezināja, ka bija. Bet nē, man patīk. Es man patīk, ka tu runāt, tur ir brīvi visu. Latvijas senās runāt, gribēs pārnēties. Kāds gribu šlies, ne? Es negribu. Es jūs atēdēju savu. Meitenes. Latvija, Amerika. Līdz. Balts, melns. Spāniec. Spāniec? Jo, Meksikānec. Pēc, Amerikā? Jo. Viņas ir labas ietīgi? Nē, vēl smalkus. Nezinu, kaut kā. A kā ir? Zinu, kā nav redzēts tās. A kā ir? Kā vispār meitenes izturās pret nukoliem ārzemniekiem, kas tur, nu, piemēram, pret tevi kā bišķi? Tā ir, nu, čipu. Jo tu esi tik garš, tev visi tur. Nē, es esmu čipu rādājis. Nē, vai? Eksotika, čipu. Nu, tas pats būtu, ja es atvestu kā čomu melno šajien. Viņš no vecīgs nevarētu iziet bez meitenes pie rokas. Jo visas meitenes, o, un čipu eksotika, es gribu nomēģināt, čipu. Jā, big dick, čipu. Pat ir Džordžs, es izteiktu. Tas ir Džordžs. Nu jā, nē, nu tā, bet, nu tur, ko es dzīvoju, tur galīgi nebija izvēles iespējas nekādas. Tad es, jā, un tad es aizbūtu uz ģīvi, tad uzreiz, zini, tā aplikācija bagalā Tinders. Ko Tinders pastāstīja vairāk? Un New Yorkā... Jā, tad ieliktu epizodu Tinder. Un New Yorkā bagalā, New Yorkā bagalā izgāja Tinder aplikācija. A kā? Nu, pozitīvs atmīgs. Kāda mentalitāte zini, kāda mentalitāte ir Amerikā un ir Latvijā? Nu tā kā... Man liekas, ir tīri tā, pofeg. If I want, why not? Jā, tipa, davai un kāda šeit. Bet redzi, es domāju, es... Jo piesim tā New York tik milzīgi, bet tu cilvēku neredzēsi nekad mūžē. Un tas ir, manuprāt, tas viens liels, ka Latvijā reāli visu uzreiz mums zini. Jā, Latvijā visu uz otru zini, tā kā. Tas ir tas. O, tu var to salēt? Nē, kāda iespēja, ko tu domāji? Social pressure. Jā, tas ir tas. Tik stulīgi. Tā kā tā, un arī uzmanība, ko tu dari, tā kā... Tāpēc jau man ir expectations, es domāju, ka tu dāmī, ka tur taču viss salēts, nu... Nē, tur arī... Nu, labi, man bija salēt, un šeit ir līdzīgi pilsēt, ka tev, man cilvēku. Un tur bija tā, arī bija tas social pressure. Visi zina, plus minus zina tās labākās mēdienas, ko viņi dara. Creepy! Creep alert! Jā, bet nu tag Bet jā. Jo, bet tev jābrauc mums arī cīmos pie mums. Mēs domājam, bet tev smalti uz Ameriku. Tā kā man tas viens palaks, kad es arī nebrauc, jūs jāpagāja diši. Nu jā, man arī tur viņi diši vien brauc. Pēc cik minūtē? Pēc 15. Man ir diši jāpagāja diši. Bet nav tā, ka viņš tos dokumentus var nopirkt? Gārgāt jau. Es nezinu, gan jau ko vārk. Un cik es esmu dzirdējis, nu piemēram, tā meitene, kas dzīvo pie New York, viņa teica, ka tu tīri, viņa tikai, lai tev ir gada tie dokumentā. Viņa nesās, ka Latvijā, nu Latvijā jau agrāk arī nestījās tur baigi, tur oji gadēja iekšā, tagad jau uzmanīgāk skatās, jo tas, nezinu, baigais bums. Face controls, arī. Baigais tur fake ID bums sākās nereālis. Es nezinu, es kaut kā pēc viņa sāku, jo man palika 18, tā kā nereāli viņš sākās, tas bums. Bija tās bums? Es palieku arī 18 gadu. Tā kā man bija 17 gadu, tad arī vienam čomā visu laiku prasīja, jo dokumentos mēs visi tiem, ka brāļi, bez mūdē dvīņi. Bet dzīvē galīgi, jā, tad es viņam... Grigulī? Tad ne, kā tas... Ā, tev, jā? Nē, man. Ā, man bija tāds Čāles Kaspars saušs, es viņam dokumentos izties tikai dviņu brāles, bet dzīvē galīgi neizties līdzīgi. Tad es tikai man bija 17, es viņam jautāju, ka viņi kaut kas tiesīs, ko tā ir. Un tad, jā, tā kā balka 18, es savas baltās kaut kumā devu arī. Nu, nē, pa tiesībām. Kā tu ar to tik iepēc? Kā jums tiesībām, jā? Tu nebija seglas tikt arī klubos tajā laikā iekšā?
Bija tāds vienmēr. Kā kojotos? Bet mēs malīgi, nu bija tāds tehnikas sakārši. Jā, kad zinām, man bija tehnika kojotot, es tam saprotīju skrāju, es uzzināju tā pa krāsu, uzliku. Tu esi arī dzirdējis, jā. Jā, ar kojotiem tā varēja būt just online, es savu. Es just online biju. Es tikai neesmu, man bija šeit tehnika, kā tik mēs teikšām. Nē, es biju šeit. Nu, jā, es esmu biju, bet es nāku. Skaidrs, principāts, vai iekšā izlases, kad runā pa telefonu, tev asoči, ko prasti, tu saki, jā, te krūtīs tās, ir meitenes, ir vispārējais, un tu vai iekšā runājot pa telefonu, un viņš tā kā negrib to pārtraukt, un viņš tās tā darīt, jā, un tikai tu jūs to pēresti tālāk, un iekšā sauri visu, tad viņš to neskaidrē, kā pakaļ, jo rinda ir tik gara, ka tev tur jālaiž iekšā. Jā, džastu, bieži vien, tur nezinu. Bet tas bija reāli, cik trīs gadus atpakaļ, es nezinu, vai tas vēl joprojām strādā, jūs sīkie nedarāt tā, dabūsies pa kādu. Sīkie. Sīkie! Atceries, ka mums bija 18. Tas bija tik sen, bet tas bija tik tomēr nesen. Pusotru gads. Pusotrs. Un tev ir... Man ir rautam trīs. Tev ir trīs. Nē, es esmu opis. Tu esi opis. Un tev ir tas pats. Man drīz būs tā. Tas pats griezums. Tas pats griezums. Tas pats gads? Tas pats griezums. Tas pats griezums. Nu, ģieti, kas vēl tās? Es nezinu. Grūti tā padēļ izstāstīt. Bet trīs ir pa to, kā tev... Kā to sauc, tur nevis vai dietu, bet kā? Jā, viņam grūti izrunāt, tā kā tos latviešu vārdus ir. Man sauc par, tā kā, nu toreiz, ka es pirmo reizi tur biju, tu man iesauc tā. Man teica, nu es tā kā sevi iepazīstinu, ķip Gertz. Gertz. Iepazīstinu? Jā, tā kā. Nu, tur nedzirka. Bet nenumai kaut ko, G vai kaut ko? Jā, uz Melnē, uz Basīšu lopu un tā sauc. Tāpēc, ka tu skrien no vēlpa un tu var izrunāt vārdu, kaut kā viņam grūtāk jāķi, tā kā ir gubu G, sāk. G! O, G! Jā, mums tik. Noč. Jā, tad man tā tur sauc. Nu, viņam grūti, tu man prošu saprast. Kā būs ar Arturdies? Būs strādāt? Akči. Jā, bet Akči tā... Artur. Artur. Artur ir interesants vārds, vārds King Arthur. King Arthur. Bet Arthur. Arturīgs. Arturē. Es teicu, ka man sauc Michaels. Michael. Bet man ir ļoti lēptīgi, man sauc Mike, man tās pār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 p
Tāpēc arī pacelt rošos, mums gribētu saprast teikt. Mikels ir tik, liekas, krievs. Maik. Nē, tas nav liekas. Maik, jā, Maik, nē. Īsā. Maik, jā. Nu, Miķe, Maik. Nu, čitika nav. Hei, Maik, es teicu ar the situation. Nē, cik jautrīs ir... Kā man pietrūks, tik snieglīgi. Es darēju vēlreiz visu sezonas nostāju. Man bija čums, tīpā, Slovāks, kurš tikai to darīja kādu Jersey šo skatījās un Jordi šo. Tās tāds, bet vidīgi, kurš čau. Mihāls tāds. Puiki. 5-20 minūtes. Vēl jāpēdē, jāpēdē. Pagaid, man bija kāds. Pats ir tos jautājums, ko es uzdevu sākās ar Grigulu, tīp. Jā. Jā. Jīt. Jā. Nu, tagad, ja tu atgrieztos 5 gadus atpakaļ. Nu, mīt Ja tu nebija otrādi? Pagaidi. Tas arī bija. Tas arī vien bija. Bet es tagad otrā būtu iespēja aizbraukt tā kā pie 16 gados. Ko tu viņam pateikt? Kas būtu tas, ko tu ieteikt? Nu, kas būtu tas? 5 gadu nesanāk 16. Nu, es... Matei, 3. 3 ar plus. Labi, nē. Gan jau, kad pievērsies vairāk... Nu, es nezinu, es domāju, ja es būtu vairāk, tā kā... Nē, reāli tur spiedzis basīt vairāk. Nu, es nezinu kaut kā. Man tas baigais tas basījuši tā, kad es sapratu, ka kaut ko es varu izdarīt. Baigi vēl, tā kā atnāc. Ko 17 pēdējās divās gados varbūt pateikt, lai ātrāk kaut ko tur dēļ savas priekš. Varbūt ieši tā kā tādu coach, kad Amerikā, nu, kas vienu pašu... Jā, tā kā Latvijā baigi tur vien, tā kā tie treneri, viens uz viens baigi nav, tā kā, nezinu, tur sešos no rīta davājiem uz zāli. Tas ir neesmu. Un tur tā ir... Es teiktu, ka es arī, ka es viens būtu viens. Tur tā ir sešos no rīta tev. Piecai no gul... ne sešos agrāk, piecos tev, piecai sešos es zālē, līdz astoņiem tur kapājies. Pēc tam tev viņš vēl iedzina svaru zālē, ka tu vairs neko vispār nevar izdarīt, tad viņš... Nu, viņš tev rītīgi motivē, tur dzenes priekš. Nu, bez mazēm, bļaujas sejā vienkārši, tā kā, davai, ķipa, tu mīkstēsies, davai, un tad arī tu, tā kā... Izdzenes, nu, Amerikā, tev viņi rītīgi no comfort zonas, rītīgi izspiež visu, ko var. Un tad, jā, tad, jā, pre-seasons vispār ir drausmas, nu, pirms sezonas, tā kā sagat fiziskā sajūta, tur vispār ir drausmas, neviens to negrib piedzīvot nekad. Un to skolu, to mani, ja tu negrib pārnes uz Latviju, jo tomēr... Es nezinu, nu, tomēr, tur vai tos treners, to gribas spēku, un vai tie cilvēki, kas te spēlē, vai viņi to grib darīt.
Nu, bet jā, kā grib darīt? Nu, vai viņi... Tas rezultāti divi. Nu, jā, bet nu, tur arī vai to motivācija tam bērnam. Es nezinu, nu, man 16 gados tā dzīve, man liekas, es vienkārši pateiktu, nu, man apnīk, es negribu vairs. Nu, es nezinu, var būt, būt cita attieksme. Nu, tas rāpjas no tā bērna. Bet tās darbas spējas jau nevar to darbu spējas, to motoru, tā ka tu visu laiku var skriet un dzīt sev uz priekšu, to jau nevar tā iemācīt, tas ir tu pats sev, tu pats sev zemes priekšu. Vai kaut kā zemums viņas motivācija, tā lielāk to, ko tu gribi vairāk sasniegt. Jā, pirms es arī pirms es lidoju projām, tur es tā kā grūtas tā devāju vēl, nu, cik dzenes okay, priekšu. Nu, tu tikai teiktu, vairāk vajadzētu pievērsties basketbolam? Nu, tikai vairāk sev dzīt uz priekšu, nevis tur braukt cauri tam visam. Kā jau mēs visi? Nu, nu palielam tā daudziem tā ir. Ok, bet, nu, labi, nu, mēs noskaidrojam, ko es gribētu darīt pirms 3,5 gadiem. Ko tu, ja tev būtu iespēja aizsardot nākotnē, piemēram, 5 gadu tālā nākotnē, ko tu, tā, kur tu gribētu savu redzēt? Kā tu gribētu, lai ģietis izstāst? Jā, cēmēs paspēst roku, pateikt malacis. Bet par ko malacis? Kad es, jā, kad es pabeidzu skolu, universitāti, dabūjis diplomu, ar kuru tu var iet, bet mazliet, kura ofisā pasaulē, to nevar pateikt, nē. Un tā pa lielam. Un, un nezinu, 5 gadi tas ir 24. Nu, nezinu, ģimene, man liekas, nebūs, vēl nevajadzētu tikai bišķi pātri. Nu, nezinu, man tur ir pātri. Visā labi gadīties. Ja nevar nav, ja nevar nav. Jā, nezinu, dzīvo kaut kā, es nezinu, mājā, es negribētu, man liekas, dzīvot tik augi. Kaut kā, nezinu, man, man patīk kaut kā dzīvo, kaut kā, nezinu, kāpēc. Nu, vien kā gada to. Nē. Tik liks tā. Jā, kaut kā, nē, es gribētu, jā, padzīvot kaut ko citu pasaulē. Nē. Eka tā kā jums bija tā mēģina sedmiskais stāvots. Nadīna. Jā, tas bija, es vienkārši skatos, vienkārši, wow. Vai ne, tu... Viņa cik ir, cik viņai gada ir? Es nevi samulotu. Es esmu 3,4. Bet nu, viņa ir apceļojies, viņa tik daudz ko ir redzējis. Viņa man dzīvoja blakus, viņa mēs katru dienu, vienkārši... Un tā bija tā, pagad, man tik būs smagi, ja viņa skatās uz smieklīgi, tā būs tā vietiņa, ka tu ielācies tajā dzīvokli, un viss tev teica, ejo, ķip ejam pie tās meitenes, teica, nē, nē, es negribu. Tev kaimiņas. Tā kā pirmo reizi mēs, nu jūs jau bijāt bijuši pie Artūra tajā jaunā dzīvoklē. Vai bijuši, ne es. Nē, tad, kad viņš... Jā, viņš bija kā tā meitene, jā. Jā, un tad tur Ingos Ilu, tev tās, tā skaistāk, tā pašā kaimiņa blakas vēl ir. Tā tālāk, tad es skatījos, es dzirdu, Ilu, tā ir tā, tur ir slavenība, tā kā mēs nezinu. Bet viņi ne, jā. Bet jā, es klausījos tikai ļoti interesanti, ka tur aizmet pārdo pāri. Uz Āfriku nopark ritenu mums cauri vienkārši. Es pēc tam domāju, mēs vēl specifiski vēl neuzprasījām. Kā viņiem tur teica 240 eiro ir tas budžets? Kā reāls ir iespējami? Es pēc tam mamma atstāstīju to, 240, viņi prasa kā, es tās... Ui, es nezinu, nejūtu. Jo biļeti jau maksā, šlidums, es nezinu. Jā, jo, bet viņai šķirmai kā viņi tur maucas, nu labi. Viss kaut kādā, jā, bet es noteikti Nadīna... Ja tu pastrādījums ir kaut nākas apēlam un pēc tam būs vēl. Būs interesanti, ka viņi būs atbrauktas atpakaļ un tad... Jā, es jā. Vai būs Dāni uzreicināt viņu, jo viņi reāli, es domāju, ka varētu izdomāt, jā, ja aizbraukšu savu Dāni, ja iebraucam pie. Jo reāli, es nezinu, vai tu zini, mums tagad, nu, es gribu tikt tajā dāmi, es... Jā, jā. Es zinu, mums jābēr tu un jā. Nē, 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 es gribu patikot, 6-7 epizodes mums sanāk šosezonu pēdējās. Vēl? Tā kā jā, viss tas skaitīgs pasākums. Vecīt, mums vajag... Tā vajag. Tā kā mēs esam šeit, vecīt... Labi, pēc tam pārnās mikrofons, tā teiks. Jā, jā. Un tad kā no YouTube ir tā? Ko es gribu teikt? Jā, mums plānu, kā es gribu braukt turpat, kur ir Miķels un Ingvars, un tad to pašu vienkārši darīt tur un angļu valodā, lai arī tad jauna būtu plašās horizonts, un tie cilvēki arī visu no visādām klubām. Jā, tomēr cits, vienkārši skola, tajā skolā jau nav tikai tur dāņi, tur no visu pasaules, un tad jau tieši, tieši, kā... vienkārši esmu plānu kāpēc. Padomāj, ja viņi nošēro to video, tad jau ir, viņiem tie draugi. Tas ir. Jā, bet jau noskatās. Man jātiek iekšā. Nu, arī plus tur parvēst tās iespējas ir skola, ir tā kā kaut materiāla atbalsts sniegt. Jā, mēs domājam, ka es domāju, ka tas ir vienkārši skola patīk. Es, ka mēs jūs vārdu celsim, mums būs ar laiku skatījumu kaut kad. Jā, nu, vienkārši ilgsim mūsu logo, bet iedodiem mums telpas, vai kur, nu, tā. Jo viņi šopnieki redzīja nākoši tam visam tā atbalstoši. Un domāju, tas viss arī varētu piepildīties. Jo jūs tās cerat. Es pat motivācijas vēl rakstīju kaut ko šitā. Es domāju, ka... Zinu, kas piko? Ir pies 9, 3, 2, 3. Es jums varu tu jautāt, es tikai skatījos jūs tos video, nu kā jums ir tiesībām, ja
Par šīs nozmēs arī... Deikā pēc ir... Bet, ne, bet līdz dēļ nekas man jāizdara, tā kā man tas ir tāds, kas jā. Ģirt, paldies liels, ka tu atnāci, un man tiešām prieks, ka mums ir tāds tiešām diezgan liels fans, cik es saprotu. Jā, nu patīk kaut kā pastīties, zin kā ir draugs, nu ot, tu tik tālu dzīvi un neredzīvis, tad viņus paklausīties kā viņam iet. Un ik pa laikam ierauga, cik bija divi cilvēki, kurus nepazina tev, tas aizmirsu vārdu. Raips, jā, bet viņš arī nereāli sakrīt šals. Jā, Raips, un viņš varbūt nedaudz interesanti, ja paklausīties cilvēks, kur tu nepazīsi, nu tā no nulis pilnībā iepazīt viņu. Bet, nu, protams, arī es Ingvaru neesmu redzējis. Kur tā? Uzgādu vairāk. Tā kā bija interesanti pagausties, kā viņam iet, kā viņš vasarās redzēs ofisā, es pludmalē lēkāšu, trenēšos. Tad tā, interesanti būs. Kādam sos. Zin, ko mums vajadzētu vēl katreiz pateikt, ko tu varbūt ieteikt kā cilvēku aicināt? Nu, ir kāds tā kā, o, viņš noteikti parās, viņš gribētu, viņš būtu forši. Es nezinu, viņš no to pašu dāvies ar pasāk. Jā, dāvies, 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 dāvies. Mamma rikstu, viņš viņa izrāk. Jā, man nepazīst. Jā, un Džainu, tā kā jā. Tad var, tā kā viņa aizbraks protiņi, viņa būs bišu vairāk laika. Nē, okei, okay, dāvis būs, tas skaidrs. Jā, es nezinu, kā, nu tā kā tā kāda, kur jūs varbūt nepazīsta. Jā. Es nezinu, mums jau tie draugi, tas loks, ar katru gadu ir mazāks, tā kā. Tā kā es biju kaut ko ierakstīt, zinu, kādas bildes, ar katru gadu tad novērtēju nav. Tā kā nevajag tik daudz draugus. Starp citu, ģirtam varētu, ģirta sociālajā linka noteikti būs apakšā. Nu, tas nav būt. Es tev jāzinu. Es soli to atbildi. Okay. Nu, vēl man atsūtīts. Lai dokopētu. Twitteris, jā. Kur tu viežāk, tā kā, vai cilvēks zin, kur tu, nu, ja es gribu? Es tā kā un Instagramā visvairāk. Visvairāk. Twitteri kaut kā nav vairāk. Bet Instagram, nāprāk, Instagram tā tiek darba. Vēl vairāk, vēl visi. As we grow up, we realize it is less important to have a lot of friends and more important to have real ones. Un šis fantastisks. Jā, šis nozinojums mēs varētu arī beigt. Jā, tas ir bigger forši. Un prieks var redzēt Latvijā. Jā, nekārt jau līdz augstam, tad jau. Līdz augstam? Astotam augstam. Jā, tur ir kādus mašīnas jūs. Divu pusmēnešu. Labi, izskat savus viedokļus komentāros, laikojiet video, šērojiet. Un jā, tas mums ļoti palīdzētu. Var tik jāpasaka pēdējā galējā frāze, kas jādara visiem cilvēkiem. Subscribe latviski. You feel it, yeah. I don't live in the feeling. All the pain that you left to die. Believe in believing in the life that you give to try. The world is mine.